Man īstenībā ļoti ilgi apcēla skolā. Arī mājās bija tāda slikta situācija, un es atceros, man bija kaut kāds viens ļoti tumšs periods, kurā es īsti nevarēju saprast. Es negribu īsti nemaz uz skolu iet, bet arī negribu uz mājām iet, un tad tu esi kaut kur tāds pa vidam. Tas bija tāds bēdīgs posms. Bērnība bija dažāda. Tādā ziņā mums vienmēr ģimenē bija ko ēst, pie jums viss galds, viss bija ok. Es dzīvoju Ķekavā, mazpilsētā. Uzaugu kopā ar savu māsu, viņa ir 3 gadus jaunāka. Mana mamma bija skolotāja. Vecāki manējie nekad nav dzīvojuši kopā. Es domāju, kaut kādā ziņā viņiem es biju tāds pārsteigums, un viņi nebija gatavi viens otram tā kā uzsākt šo dzīvi kopā. Un tā es uzaugu ar mammu un viņas draugu, kas ir arī tētis manai māsai un mazākiem brāliem. Uzaugām sākumā es atceros, Ķekavā dzīvojām tādās mazā koju istabiņā, vienistabu istabiņā, kur ir viena tualete un virtuve uz visu stāvu, tādā tipa dzīvoklītī. Bet vasaras vienmēr pavadīju dārzā. Mums ar ar ģimeni vienmēr ir bijuši zemeņu lauki. Ne pārāk lieli, bet vienmēr katrs vasaras bija daudz darba pa turienu, tā kā mēs vienmēr rušinājāmies pa zemi un palīdzēju vecākiem vienmēr lauka darbos. Man patēvu, ja tā es varētu teikt, jā, patēvu, man bija tādas ļoti dīvainas attiecības. Bija tā, ka viņš bija ļoti tāds spilgts un ļoti tāds spilgts silgta personība. Viņam vienmēr patika ballītes, viņš bija ballīšu tas, tā kā, tas cilvēks, kas visus iekustina, kas paņem ģitāru, uzspēlē, ar ko visi vienmēr tā kā viņu zin. Bet tajā pašā laikā viņam bija arī problēmas ar alkoholu. To varēja just jau diezgan agrā bērnībā, ka tas noteikti ietekmē šīs ballītes un tā tālāk. Un īstenībā mūsu attiecības bija tādas, mēs nebijām pārāk tādi sirsnīgi viens pret otru. Bet tajā pašā laikā, atskatoties tāpat, viņš bija vairāk blakus nekā mans tēvs, un viņš man daudz ko iemācīja. Daudz, kur mēs kaut kur braucām, vai tās pašas kaut kādas makšķerēšanas, vai kaut kādas tādas lietas, kas ir... Viņš bija tur, un par to man ir jāsaka viņam paldies. Noteikti, jā. Tā mūzika man vienmēr ir bijusi blakus, jau no ļoti, ļoti agra vecuma, jau no bērnu dārza, jau tad mūzikas skolas, un mamma vienmēr tā kā ielika visādos pulciņos un motivēja ar to nodarboties. Bet tāda mīlestība pret to, man liekas, man parādījās tad, kad es nevis mācījos to, ko man skolā prasa vai ko liek, bet tad, kad es sapratu, kad es pats spēju izvēlēties, ko es dziedu, un es pietiekami prasmīgs, lai to varētu, lai varētu sev pavadīt, lai varētu piespēlēt sev klāt. Un es sapratu to, ka tā kā tā mūzika man bija tāds patvērums, kur varbūt izkliek to, ko tu vai izrunāt to, ko tu ikdienā varbūt nespēji. Tad mūzikā tu nedaudz paslēpies un arī tā kā atdodies, un tu ieliec to emociju tajā dziesmā vai tos vārdos, ko tu izpildi. Man tādas uzticības personas, tad konkrēti cilvēkam atvērties par to, kāda situācija ir mājās vai kā es jūtos, vai kāda situācija ir skolā vai kur, īsti nebija. Es tā neatceros, vairāk vai mazāk to turēju pie sevis vai ieliku šīs emocijas tajā mūzikā. Bet man liekas, ka mums katram ir arī kaut kādas lietas, kuras mēs arī
nevēlamies kādam stāstīt vai pārdomas, un tas arī ir kaut kāds tas, kas cietreiz, man liekas, ieiet šajā mūzikā, kad viņu izpildi vai rādi. Ka mums katram ir kaut kādas lietas, ko mēs gribam izbļaut, bet mēs tā īsti nejūtamies ērti. Un, man liekas, mūzikā tu vari to visu vienkārši ielikt. Mūzika man ir vienmēr bijis kaut kāds patvērums. Tad, kad viss apkārt liekas, iet greizi. Mūzika vienmēr ir bijis kaut kas tāds, kuras jūtos droši. Kuras jūtos droši, Man liekas, ka ja man nebūtu šīs mūzikas, man liekas, man būtu noteikti dzīve kaut kā savādāk iegrozījusies. Un es domāju, ka man būtu bijis daudz grūtāk tik galā ar visiem tiem izaicinājumiem, kas man bija. Mūzika, man liekas, man ļoti palīdzēja. Bija izaicinājumi skolā. Man īstenībā ļoti ilgi apcēla skolā. Un man bija tā, ka es arī man ļoti... Arī mājās bija tāda slikta situācija, un es atceros, man bija kaut kāds viens ļoti tumšs periods, kurā es īsti nevarēju saprast. Es negribu īsti nemaz uz skolu iet, bet arī negribu uz mājām iet, un tad tu esi kaut kur tāds pa vidam tajā. Un tas bija tāds bēdīgs posms, bet pēc kaut kādiem pāris gadiem es atklāju to, ka es varu, jā, man ir šī mūzika, un tad man bija kaut kā vieglāk ar viņu kopā, tad, kad tu jūties kaut kā... ka tu jūties bēdīgi vai tu jūties, nezinu, kaut kur nepiederīgs vai kaut kā tamlīdzīgi domīgs, vienmēr var paņemt ģitāru un kaut ko uzspēlēt. Un tu pēc tam jūties labāk, vismaz tā es ar tām lietām kaupoju. Manuprāt, mēs visi joprojām esam tādā ceļojumā un joprojām šī meklējuma nebeidzās, bet es jūtu, ka man bija no visa jāatsakās, man bija no visa jāaiziet, lai tas vispār būtu iespējams. Es jūtu, ka man ir bišķiņ jāatzūmē ārā un jāpadara kaut kas cits vai jāizmaina vide, lai es spētu tā kā pa īstam sevi iepazīt. Man būtu grūti teikt, ka Eirovīzija mani salauza, tieši Eirovīzija, bet kaut kādā ziņā es dēļ Eirovīzijas man nāca ilgāks laiks, kamēr es spēju atrast sevi. Jo tad, kad es biju šajā Eirovīzijā, es vēl nebiju īsti izveidojies, bet uz manīm jau prasīja domas, tēlu un pievilka klāt kaut kādu personību, kura strādāja, bet es īsti nezinu, vai tā bija manējā personība tajā brīdī. Un man liekas, ka šīta lieta man kaut kā sašķobīja tādu esību un saprašanu, kas es īsti esmu. Un tāda bija sajūta, ka man tā kā bišķiņ dalā šīs personības, ar kurām man ir jādzīvo ikdienā. Ir justs, kas ir uz skatuves, justs, kas ir intervijās, un ir justs, kas ir mājās, justs, kas ir ar draugiem. Likās, ka šīs personas ir tādas tā kā divas sejas. Man bija brīži, kad es domāju, ka es varbūt arī nemaz vairs nedziedāšu. Varbūt es īsti negribu vairāk kāpt uz skatuves un to darīt. Man bija brīži, kad es dzīvoju ārzemēs, kad es studēju ārzemēs, un man ļoti kaut kādā brīdī patika tā dzīve, ka tu neesi visu laiku tādā situācijā, ka tevi kāds vērtē, ka tevi vēro, kad domā vai aut, vai šitā, vai tā, ka par tevi apspriež. Man kaut kādā ziņā iepatikās tā drošība vai kaut kādā ziņā tā, jā, ka tu esi tāds tā kā pasargās no šī. Un es tikai sev. Man bija kaut kādi periodi, kuros es, man bija grūti nedaudz saprast, kā es jūtos par to, ka, piemēram, jā, tikko es esmu bijis vajadzīgs visiem un visur,
Un ir kaut kāds periods, kad saproti, ka tas tā kā sāk sarukt un kaut kur citur virzīties. Un tā sajūta, kas nāk ar to, un tad tu domā, vai es daru kaut ko nepareizi, vai man vajadzētu tā, un tu sāc tā kā sevi pats izjautāt. Bet salīdzinoši, man bija diezgan liels šis periods arī pēc Eirovīzijas, kurā es gan spēju nomalkt uz lielajām skatuvēm, izdarīt to, izbraukāt koncerts un viskaut ko, kad man pēc tam strādāt vienkārši cilvēku darbu īstenībā patika. Man patīk vispār parasts darbs, tāds tā kā varbūt parasts darbs. Es nezinu, kā lai to saku, bet man patīk, piemēram, dārza darbi. Man patīk arī būt viesmīlu, man ļoti labi sanāca. un man bija interesanti atkal šajā profesijā atkal sasniegt kaut kādas augstumas. Man tas bija atkal kā jauns izaicinājums. Labi, uzkāpt Eirovīzijas skatuves, to esmu izdarījis, to esmu iemācījies. Tagad skaisti noservēt un būt ļoti labam viesmīlim. Tas arī ir atkal kaut kāds izaicinājums, kurā tev atkal sāc, piemēram, no nulles, un tad tu iemācies, un okei, okay, tu iemācies, kas ir nākamais. Tā es kaut kā jūtos. Es nejūtos tā, ka man tā kā nevajadzētu šo darīt, vai tā kā man vajadzētu tikai... Es esmu domājis par to, bieži vien situācijās, par to, kad, piemēram, esmu, piemēram, viesmīls vai tur bāra menedžeris, un sasniedzis kaut ko to iemācījies līdz kaut kādai konkrētam punktam, un tad es esmu bieži brīži domājis tā kā, okei, okay, šo darbu es iemācījos, bet šo darbu var darīt diezgan daudz cilvēki. Viņš nav pāraks tā kā sarčīts, bet cik daudz cilvēki var uzkāpt uz skatuves un nodziedāt. Un tad es bieži vien ar šo jautājumu sev atgādinu to, ka varbūt, okei, okay, tev šis bija interesanti, tu šo iemācījies, šo izdarīji, bet varbūt tev tomēr vajadzētu darīt to, ko nav tik daudz cilvēku, kas to var izdarīt. Iemesls atgriezties uz skatuves bija tas, ka es vēlējos tās dziesmas, ko esmu sarakstījis, vēlējos, lai viņas piedzīvo. Vēlējos viņam dalīties. Manuprāt, ar to, ko tu rādi, vai dziesmām vai mākslu, viņa nedzīvo, jo tu ar viņu nedalies. Ja cilvēki nevar viņu baudīt, vai viņu apskatīt, vai viņu dzirdēt. Un man bija sakrājušās šīs te kompozīcijas un sakrājušās vēlme viņas izpildīt. Un būtu skatuvs. Kaut kādā ziņā, tad, kad es dziedu un es redzu, kad es rāju cilvēkos emocijas, tas ir kaut kāda tā kā narkotika priekšmets. Un es sapratu, ka man gribas vēl. Es domāju, šajās dziesmās ir ļoti daudz, arī par ko mēs jau paspējām šodien runāt. Bet tur ir, protams, attiecības un cilvēku attiecības ar draugiem, attiecības intīmākas attiecības ir runas par to. Tad es bieži vien tur ievīju šīs te lietas, ka dažreiz tu vēlies paslēpties no visu, un dažreiz tev viss ir tā, ka tu negribi līst ārā no segas, un ir šie te vientulības momenti un tie sāsinājumi. Savās dziesmās es runāju arī par to tiem sevis meklēšaniem un to nesaprašanu, uz kuru pusi iet par tām daudzajām iespējām, kas mums mūsdienās ir. Es varu vainu braukt un vienkārši dzīvot mežā un kā pilnīgs hipijs, vai es varu, nezinu, braukt uz metropolēm un vienkārši cīnīties par savu karjeru, vai es varu braukt brīvprātīgajā darbā uz Indiju, vai es varu vienkārši atrast foršu darbiņu kaut kur un sākt ģimeni. Tās iespējas ir tik daudzas un saprast, uz kuru pusi tev velk un kā tas apmulsums, tas ir tas, ko es izlieku savā mūzikā. Principā tas, ar ko es vienkārši sastopos ikdienā un man liekas, ka visums manas dziesmas un mana mūzika ir mana grāmata. Ja tu gribi saprast, ja tu gribi iedziļināties, tad man liekas mūzikas liriks, jebkuru mākslinieku tu vari īstenībā, ja tu dziļāk viņās ieskaties, tu vari saprast, par ko viņš domā, par ko viņš pārdzīvo. Man tāpat vientulība vienmēr ir bijusi kaut kādā ziņā ar mani. Lai gan
no malas var šķist, ka esmu tāds cilvēks, kas ar visiem ir draugs un ir visur, vienmēr visu zin. Un ir jautrs un tā tālāk, un nu, kā, viņš jau nevar būt vienkārši, bet manuprāt, man īstenībā, man liekas, ir diezgan otrādāk, jo es pats savā ikdienā jūtos tā, ka es esmu tā kā ar visiem, es visu zinu, un es esmu ar viņiem, bet tajā pašā laikā es neesmu ne ar vienu, es esmu tikai pats ar sevi. Es nezinu, vai man to, kaut kā tā es to redzu, es nezinu, vai es to pareizi. Māku šobrīd noformulēt. Bet arī vietā, kur apkārt ir visi cilvēki, arī valda vientulība, bieži vien. To es gribēju pateikt, un ar to es esmu saskāries noteikti. Manuprāt, es neesmu īsti līdz galam harmonijā ar sevi, jo es joprojām meklēju to, kas man piepildīs. Līdz galam. Es zinu, ka skatuvi man patīk, un man piepilda radīt mūziku un tā tālāk. Bet tajā pašā laikā es jūtu, ka tas nav vienīgais, ar ko es spēju sevi piepildīt. Ka ir vēl kaut kas, kas man ir jāatrod, lai es justos harmonijā ar sevi. Vai tās ir varbūt, nezinu, kāds cilvēks, varbūt dzīves biedrs, vai tas ir, nezinu, kāds vēl kaut kāds darbs vai kaut kas, kas man arī sniedz šo gandarījumu. Tāpēc es teiktu, ka man liekas, jā, šis ir iemesls. Es vēl meklēju, kas man līdz galam piepildītu. Jā, man tas noteikti nav viegli strādāt ar sevi un savām domām. Un citreiz ir sarežģīti saņemties tāpat, kā saņemties iet uz trenažera zāli vai iziet skriet. Tāds reiz ir grūti saņemties un strādāt pie savām domām un savas mentālās veselības, tā es varētu teikt. Bet es cenšos. Mans tāds mērķis, un kad man cilvēki prasa, ko es vēlos sasniegt vai tā kaut kādā tomlīdzīgi, man vienmēr ir bijis tas, ka es vienkārši, man ir svarīgi, lai es būtu laimīgs. Man nav, un es nodzīvotu savu dzīvi laimīgs, priecīgs. Man nav tā, ka man, es apņoju par milzīgu māju un milzīgu mašīnu, ka tas man ir galvenais. Lai gan nebūtu slikti, protams. Es negribētu milzīgu māju vai mašīnu, ja tas upurētu manu kaut kādu laimi. Es esmu laimīgs. Lai gan tas atkal ir liekās tāds ļoti spēcīgs vārds. Es esmu laimīgs. Cik patiesi mēs varam vienmēr saprast, cik mēs esam laimīgi. Man liekas, ir momenti, kuros ir tie laimes momenti, kuros mēs vienkārši, oh my god, šajā brīdī mēs esam laimīgs. Bet ikdienā jau mūsu dzīvē ir visādas situācijas, kurās mēs varbūt nejūtamies tā, kad wow. Bet kopumā es jūtos laimīgs. Jūtos laimīgs par cilvēkiem, kas man ir apkārt. Jūtos laimīgs par savām iespējām, kas man ir dotas. Un tāpēc es te varētu teikt, ka es jūtos laimīgs, jā.